Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Lūka 18. Nodaļā. Un dažiem, kas sevi uzskatīja par taisniem, bet pārējos nicināja, Jēzus stāstīja šādu līdzību. Divi cilvēki ienāca templī Dievu lūgt. Viens bija farizejs, otrs muitnieks. Farizejs nostājies sauru plūdzi tā: Dievs, es tev pateicos, ka neesmu kā pārējie cilvēki, laupītāji, ļaundari, laulības apgānītāji vai arī kā šis te muitnieks. Es gavēju divreiz nedēļā un atdodu desmito tiesu no visa, ko iegūstu. Bet muitnieks, attālāk stāvēdams, neuzdrošinājās pat acis pacelt uz debesīm, bet sitot sev pie krūtīm viņš teica: Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Es jums saku, šis nogāja savās mājās attaisnots, bet tas otrs ne, jo katrs, kas pats sevi paaugstina, tiks pazemināts, bet kas sevi pazemina, tas tiks paaugstināts. Tā kunga vārds. Mēs tev pateicamies, debesu Tēvs, ka tu ļauj mums dzirdēt tavus vārdus, un mēs lūdzam, lai tavs gars, ko tu mums esi devis, mums palīdz satvert to, ko tu mums vēlies sacīt. Jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kāpēc mēs nākam uz Dievnamu? Vai plašāk, kāpēc mēs lūdzam Dievu? Uz šiem it kā pirmā brīdī vienkāršajiem jautājumiem mūs mudina meklēt atbildi šīs dienas pārdomu teksts. Un es uzdrošinos sacīt, ja mēs to rūpīgi pārdomājam, tas soli pa solim mūs aizved pretī aizvien dziļākai izpratnei, gan par lūkšanas nozīmi, gan arī par mūsu attiecībām ar Dievu kopumā. Un tas pirmais solis, kas man liekas svarīgs, ir mācīties nošķirt dāvanu no dāvanas devēja. Salīdzinājumam mēs varam atcerēties kādas epizodes no bērnības. Kā jums šķiet, kad bērnam ir tāda drošāka sajūta? Tad, kad vecāki viņam ir iedevuši līdzi visu nepieciešamo un tagad sūta viņu izdarīt vienu pašu to, kas ir jāizdara? Jeb, viņi saka, nāc, iesim kopā un kopīgi izdarīsim. Es domāju, mums atbilde ir skaidra. Ja kāds no vecākiem nāk mums līdzi, tad mums ir visas tās dāvanas, uz kādām viņi vispār ir spējīgi, bet klāt vēl arī viņu autoritāte, viņu gudrība, viņu tuvums, un mēs esam droši. Ja man ir tikai līdzi iedotas lietas, tad vienmēr var izrādīties, ka kaut kas pietrūkst, ka kaut ko es īsti nemāku pielietot, kaut kas var tomēr noiet greizi. Bet, kad man līdzās ir kāds, uz ko es paļaujos, es zinu, ka viss būs labi. Redziet, ļoti līdzīgi tas ir ar cilvēku bieži piesaukto Dieva svētību. Cilvēki kādreiz saka, es nāku baznīcā vai es gribu kristīt savus bērnus, lai saņemtu Dieva svētību. Un te ir svarīgi pamanīt, kurā brīdī varbūt šīs dāvanas tiek atdalītas no paša devēja. Un tad, lai cik daudz mums būtu dots, tas var izrādīties nepietiekami. Tāpēc lūkšanas mērķis, un to ir vienmēr vērts sev atgādināt, kā mēs to arī redzam šajā Jēzus stāstītajā piemērā, lūkšanas īstais mērķis nekad nav saistīts ar lietām, kurus mēs saņemsim, bet tieši ar šo klātbūtni. Ar to, ka mēs zinām, ka mūsu dzīves grūtībās mēs neesam vieni. Mēs esam kopā ar viņu, ar visaugstāko. Tāpēc tad, kad Jēzus runā par lūkšanām templī, viņš nerunā par to,
kas notiek šo cilvēku dzīvēs un kuras lūkšanas tiek vai netiek piepildītas, bet viņš runā tieši par šo attaisnošanu, attiecību izlīdzināšanu ar Dievu. Tas ir īstais Dievnama uzdevums. Un es vēlreiz atgādināšu, pat ja mēs šajā dienā nesaņemtu uzreiz savās rokās visu, kas mūsuprāt mums ir vajadzīgs, lai mēs nodzīvotu veiksmīgu dzīvi, ja mēs varam iziet no šīs vietas ar sajūtu, ka ar mums kopā ir tas, kas mūs un šo pasauli ir veidojis. Mēs zinām, ka mums izdosies. Īstajā brīdī būs viss vajadzīgais. Tātad Dievnams ir, lai mēs atjaunotu attiecības, tuvumu ar Dievu. To sapratuši, mēs varam tad spērt nākamo soli un jautāt vai apjaust, kā tad notiek šī attiecība atjaunošana un ko tas atkal nozīmē. Un tad atkal šis Jēzus piemērs mums rāda, ka tas nenotiek caur kaut kādu abstraktu pareizumu vai vēl jau vairāk to, ka mēs demonstrējam savu panākumus, savu varēšanu. Bet šeit atslēga ir Dieva labvēlība un mīlestība. Redziet, attiecības patiesībā gandrīz vienmēr ir dāvana, ja mēs runājam par īstām attiecībām. Un šeit varbūt noder piemērs no mūsu vēlāka dzīves posma, kur mēs vairs neesam bērni, bet veidojam draudzīgas attiecības ar citiem savu līdzvērtīgiem cilvēkiem. Lai cik kāds būtu slavens vai panākumiem bagāts vai pareizs cilvēks, jūs taču piekritīsiet, ja mēs jutīsim, ka cilvēks šo savus panākumus uzskata par pietiekamu iemeslu, lai tagad mums būtu pienākums draudzēties vai varbūt pat izpatikt, Tas mūsos radīs tikai pretēju efektu, vai ne? Nu, un ka tu esi tik briesmīgi pareizs, nu, un ka tu esi slavens, tas vien vēl nenozīmē, ka tu vari pieprasīt draudzību, pieprasīt kaut ko no manis. Šķiet, tu vispār nesaproti, kā attiecības cilvēku starpā veidojas. Un pat, ja cilvēki tomēr kādreiz veido tādas savādas draudzības, izdevīguma dēļ, tad radītājs šādā veidā nav manipulējams. Dievs ir mīlošs, bet viņš ir pilnīgi patstāvīgs, un ja tādrīkst teikt ar ļoti skaidru skatu. Šī iemesla dēļ viņš ir tik svarīgs paraugs katram no mums, patiešām kā tāds mūsu katra pirmtēls, pēc kura līdzības mēs tiekam veidot. Jo kas tad veido attiecības divu patstāvīgu, un kaut kādā nozīmē līdzvērtīgu cilvēku starpā. Es domāju, vispirms tas ir godīgums, atklātums, kā reizi neuzskatīšana, ka otrs ir man kabatā vai kaut ko parādā. Es veidoju attiecības caur to, ka es patiešām vēlos bez uzspēlētām pozām ar to otru cilvēku būt kopā. Varbūt tas palīdz, varbūt nē. Katrā ziņā lūkšanas mērķis ir tieši šāda kontakta atjaunošana. Lūkšana katreiz no jauna apliecina, ka arī šodien, arī tagad es vēlos dzīvot kontaktā ar visa esošā avotu un radītāju. Un lai es atrastos šajā vienā plūsmā ar Dieva garu, Tur nepietiek ar to, kas notika pirms nedēļas vai vakar. Katru rītu apņemšanās un izvēle ir jāizdara no jauna. Un tieši tāpēc lūkšana normālos apstākļos ir ikdienas praksa. Tas ir kā sasveicināties no rīta ar pārējiem ģimenes locekļiem. Tas, ka es vakar to izdarīju, nenozīmē, ka šodien man vairs tas nav jādara. Jo es gribu būt kontaktā un tagad, šodien, šajā brīdī. Nu tātad, man ir vajadzīgs Dievs, ne tik daudz viņa dāvanas. Ja viņš man būs, būs arī tās dāvanas. Tīri pragmatiski kaut vai skatoties.
Bet otrkārt attiecībās ar viņu es nesāku ar to, ka es plātos ar saviem sasniegumiem, kādēļ man pienāks viņa svētība, bet es vienkārši meklēju iespēju atjaunot šo kontaktu vai tuvību ar viņu. Un te mēs nonākam pie trešā atziņas soļa, pie lielā jautājuma par grēksūdzi. Tās mērķis ir jau pieminētā iekšējā saskaņotība ar Dieva gara plūsmu. Tas mērķis ir būt uz viena viļņa ar Dieva mīlestības, dzīvības un radošuma aspektu. Es negribu jūs pārāk apgrūtināt šajā brīdī ar sarežģītām lietām, bet, protams, ir tā, ka arī nāve un iznīcība un pat arī cilvēku ļoti ļauna un aplama rīcība, tai visai ir sava noslēpumaina loma Dieva kopējos nodomos. Proti tādā nozīmē, ka Dievs dažkārt izmanto arī cilvēku sautību, pat viņu agresivitāti, lai par spīti visam, ko viņi ir gribējuši, pasauli rezultātā būtu spēcīgāk. Tā tas ir. Bet tas, ka Dievs var izmantot arī visļaunākās lietas, lai kaut ko iemācītu un veidot, nenozīmē, ka mums vajadzētu šīm aplamajām lietām ļauties. Mēs tiekam aicināti, kā jau teicu, noskaņoties uz ļoti konkrētu viļņu. Rīkoties tā, lai mūsu dzīvē vairotos dzīvība, mieres, gaišums, nu sauciet, kā gribat. Bībele sacītu, lai mūs vada Dieva gars, šis viņa radošais un mīlošais spēks. Lūk, tāpēc virziens, kurā cilvēks pašlaik savā dzīvē dodas, tātad tā mana dzīves noskaņa, ir pat svarīgāk par to konkrēto punktu, kur šobrīd objektīvi savā ceļā esmu nonācis. Un te man jālieto piemērs no vēl nākamā dzīves posma, kur nu jau varbūt mēs esam vecāki vai krustvecāki vai paziņas, un mēs zinām un pazīstam kādu mazu bērnu. Tad, kad mēs redzam, kā bērns mēģina iemācīties, nezinu, lietot nazi un dakšiņu, mēs nevērtēsim pat tik ļoti daudz, vai tās kustības ir jau perfektas, bet mēs ļoti labvēlīgi novērtēsim, ja redzēsim, ka mazais cenšas. Viņam varbūt vēl netuvu nesanāk, bet viņš mēģina šo ļoti sarežģīto, izsmalcināto lietu iemācīties. Līdzīgi tas ir ar Dievu. Viņš ļoti labi zina, kas mūsu dzīvē notiek. Un viņš skatās uz mums ar labvēlību un reizē grib, lai mēs augam. Tāpēc ir svarīgi apzināties, ka grēksūdzē mēs jau nepaziņojam Dievam neko jaunu. Tā it kā, ja mēs to nepateiksim, tad tas nebūs. Tur nav nekā tāda, ko nezinātu tas, kas ir visur klātesošais. Bet šāda godīga saruna ar Dievu, kur es viņam pastāstu par to, kas man neveicās un ko es pats saprotu, ka vēl ar vienu daru aplami. Šāda saruna parāda vispirms manu uzticēšanos tam, ka Dievs ir piedodošs šī realitāte, mani panes, jo citādi jau nebūtu vērts šo lūkšanu nemaz sacīt. Grēksūdze pat par sevi ir apliecinājums, ka es īstenībā ticu, ka man var tik dot iespēju. Un vienlaiks, kā jau teicu, tas apliecina šo manu vēlēšanos augt un mainīties. Grēksūdze nav demonstratīva tāda sevis pamocīšana vecāku priekšā, lai viņi tad atturētos no bāriena vai soda. Ja zinat, kā bērni dara, viņi savelk savu sejiņu, cik viņi var, cik vien var. Un kādreiz tu saproti, ka īsti jau tās asaras nenāk, un tomēr tas ir jāparāda pēc iespējas skumjākā veidā, jo tādā veidā var izvairīties no iespējams kaut kā lielāka. Dažkārt arī kristieši mēs vēlamies iežēlināt Dievu. Bet mums jāsaprot, ka viņam nepietrūkst nec mīlestības, nec sapratnes, nec žēluma pret mums. Pieaugušā vecumā grēksūdze ir savas dzīves uzticēšana radītāja gudrībai. Es domāju, ka es būšu laimīgs ejot pretēji gara plūsmai, bet nu es atzīstu,
ka tā ir kļūda. Un es atzīstu nevis tāpēc, lai kaut ko pielabinātu, lai paliekot tāds pats, es varētu nomanipulēt ar Dievu, bet tāpēc, ka es gribu priekš sevis novilkt vienu atskaites līniju. Un es gribu saprast, man atkal jānoskaņojas uz tā paša viļņa, kas ved pretī dzīvībai. Man jāatzīst, ka mūsdienu kristietībā no vienas puses skan atkal balsis, kas aicina šādu nopietnu sirdsapziņas izmeklēšanu. No vienas puses tas ir ļoti labi. Bet no otras puses, ja mums tiek mācīts, ka vienīgais veids, kā tu vari tā pa īstam to lietu izdarīt, ir, ja tu to lietu izsūdzi tam pareizajam garīgumu nesējam, tad mums tiek mazliet aizsakta patiesība. Grēks sūdza. Viegli var kļūt par instrumentu, ar ko mēs mēģinām pakļaut citus. Tāpēc Jēzus šajā piemērā mums ļoti skaidri māca un parāda, ka tad, kad mēs izsūdzam savas lietas, savu iekšējo sajūtu Dievam, ar to pietiek, lai mēs sastaptos ar viņu, lai mēs, kā te bija sacīts, piedzīvot attaisnošanu. Dievs nesāk pārmest muitniekam, ka viņš nav veicis pareizās procedūras, nav gājis pie pareiziem cilvēkiem. Dievs viņu vienkārši dzird. Tāpēc tikai tad, ja man neizdodas iegūt mieru, vai ja kā savādāk mēs esam iestrēguši, tad mēs varam meklēt palīdzību pie cilvēkiem savu līdzās. Jo attiecības ar Dievu ir jautājums par godīgumu, par vēlēšanos piederēt. Dzīvības plūsmai. Un noslēgumā es gribētu vēlreiz atgriezties pie tēmas par sevis salīdzināšanu ar citiem. Ja muitnieks varētu sacīt salīdzina sevi ar to, kāds viņš varētu būt, un nonāk pie ļoti svarīgām un dziedinošām atziņām, tad farizejs salīdzina sevi ar citiem cilvēkiem. Un tās vienmēr ir lielas lamatas. Jo redziet, tad, kad mēs salīdzinām sevi ar citiem cilvēkiem un daram to cilvēku priekšā, tad mēs parasti sevi salīdzinām ar tiem, kam ir vairāk un labāk, un tad mēs jūtamies nepilnvērtīgi, un man nav tā, un man nav šī. Bet interesanti, Dievu priekšā mēs nereti salīdzinām sevi, piemeklējot citus piemērus, Un parādam Dievam, ka citi taču ir vēl vājāki savā ticībā, vēl aplamāki savā rīcībā. Tā jau īstenībā man nav nevainas. Tam pamatā ir pārpratums, kas attiecības ar Dievu uztver kā tādu lietišķu darījumu. Kad es mainu savu uzticību Dievam, viņa likuma pildīšanu pret to, ka viņš man dos veiksmi un svētību šajā un nākamajā pasaulē. Bet Jēzuma attiecības ar Dievu ir vērtība pati par sevi. Mēs neveidojam attiecības ar Dievu tāpēc, lai tagad vai kaut kad vēlāk mums būtu labi. Tas nav darījums. Tā ir mīlestības pieredze. Un lūk šajās attiecībās svarīgāk par iespēju salīdzināt sevi ar citiem un palielīties ar saviem panākumiem ir dabiskums, atklātība, godīgums. Un ja tā padomā, tas ir jebkuru attiecību veselīguma kritērijs. Proti vai un cik tajās mēs spējam runāt arī par kļūdām, arī par nepilnībām, arī par to, kas mūsos ir nērts, no kā gribētos kaunēties. Lūk, par ko stāsts? Jēzus saka, tad, kad tu lūdz Dievu, netēlo kaut ko, runā par to, kas ir. Esi tas, kas tu esi. Te ir gan tikai vēl viena pēdējā piebilde. Redziet, ir iespējama un diezgan izplatīta arī pretēja galējība. Noklausījušies šo Jēzus stāstu, mēs varētu sacīt, aha, māksla rokā, vajag stāvēt pa gabalu, nodurt galvu, sist pie krūtīm, teikt īstos vārdus. Un tad mēs nonākam pie citas lūkšanas. Tu redzi Dievus, Cik es esmu pazemīgs, cik es nožēloju, kā es sevi apzinos kā grēcinieku, nevis kā šie farizeji un liekuļi, kas tur lielās ar saviem darbiem
un nemāk sūdzēt grēkus tā kā īsti jāsūdz. Tu redzi, es sūdzu tā kā nākas. Un mēs saprotam, ka gribēdam būt ļoti pazemīgi, mēs esam iekrituši tieši turpat, kur nabaga farizējs. Arī vājums un nožēla var būt par tādu dīvainu lepošanās iemeslu. Tāpēc Jēzus nestāst šo stāstu tam, lai mēs kādu kopētu vai kādu nosodītu, ka viņš nepietiekami nožēlo, bet vēlreiz stāsts ir par patiesumu, par gatavību būt īsteni, godīgam un patiesam Dievu priekšā. Nevajag manipulēt ar Dievu. Tā var piemānīt tikai sevi, ne jau to, kas visu caurstrāvo. Un tāpēc šis rīts nāk pie mums ar aicinājumu mācīties lūgt vienkārši un patiesi. Lai mūsu lūgšana nepārspīlēt, tajā nav nekas jāpierāda, bet drīzāk vienkārši jābūt Dievu priekšā. Un mēs esam šeit, lai apliecinātu savu vēlēšanos piederēt dzīvības garam. Mēs esam šeit, lai ļautu viņam sevi mainīt, lai mēs iekļautu šajā viņa gudrības plūsmā. Jo mums nevajag, es vēlreiz uzsvēršu, mums nevajag neko citu, nekādus gatavus risinājumus, nekādas gatavas dāvanas. Mums vajag radītāja gara klātbūtni. Mums vajag, lai mēs dzīvotu saskaņā ar viņa garu. Tad dzīve no smagas nastas, kuru es nespēju pat aptvert, kļūst, kā jūs atceraties, varbūt no bērnības, par īstenībā kopīgu piedzīvojumu. Jo tad, kad tu kopā ar kādu, kas ir gudrāks un lielāks par tevi, dari to, ko vēl nekad neesi darījis, tas pēkšņi kļūst interesanti. Šī dzīve kļūst par ceļu, kurā mēs augam, un kopā ar kungu mēs pārvaram visus šķēršļus, visas ielējas, visas grūtības. Dievs mūs dzird. Viņš zina, kas mūsu dzīvēs notiek. Viņš vienkārši grib, lai mēs esam ar viņu kopā. Šāda lūkšana tiek vienmēr uzklausīta. Un mēs vienmēr aizejam daudz savādāk nekā atnācā. Āmen.